Radio SVH rīta šovs tik, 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 ka pilnīgi prieks. Darbdienās no 7 līdz 11. Laika ziņās jau varējām dzirdēt, ka no rīta varbūt apnācies, bet brīžiem varētu arī skaidroties kāds mākonis. Pavērties un saules stariņš uzsmīdēt un pasties 4 smaidīgi saules stariņi pie mums šajā rītā ciemos grupā Sadenlaits. Vai, labrīt! Zefīrs vienkārši. Pīlīgi, cukurs, cukurs. Kam saules stariņi, kam peregariņi. Nu, krāšas brīvdienas un ne tikai viena no apspriestākajām grupām šobrīd Latvijā un pavisam noteikti pelnīti mūsu cerību iemiesojums Sadenlaits pārstāvies Latviju Eirovizijā Liverpūlē. Nu, kungi, daudz laimes. Nāc satikti kopš tā brīža. Paldies. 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 Jā, vai esat vēl tādā pacilātā noskaņojumā par visu piedzīvoto? Ir jau tas medus mēneša sajūta. vēl jau esam laikam, jā. Nu, vēl ir saglabājusies. Tas prieciņš, bet tajā pašā laikā tāda liela atbildības nasta, visas Latvijas, tā teikt, cerības ir liktas uz mums un centīsimies nepievilt. Jūs jau patīkat, jau nepievīlāt. Vismaz, ka attiecībā uz manām cerībām jūs tās esat attaisnojuši. Tieši tik man viņa bija. Bet klausieties, kā vēl nu, jaunajā gadā, es pagājušajā nedēļā saņēmu apsveikumus vēl jaunajā gadā, jūs jau droši vien apsveikumus saņemat vēl tagad par uzvaru Supernovā, vai ne? Ir taču kāds, kas vēl nav apsveicis, jūs satiekat, hei, čau, sveicies! Protams, un daudz tādu cilvēku, kas, teiksim, veikalā vai zielas nāk un tā smaida tā. Neko nesaka, bet tā smaida, un to mēs arī tā izjūtam pēdējās nedēļās. Mēs ar Fredu vakar sasveicinājāmies, jā, tā kā tas arī tāds viens ķeksītis burtnīciņā. Jā, ka viņš atpazina, jā, tā teikt. Jā, mums bija rokas spiediens, tāds, viņš pamāja ar galvu, tā kā ar to es arī varu teikt lielīgi. Bez solis, tāpēc, jā, jā, mēs bijām. Stīgu grupu. Stīgu grupu tika atzīta vakar arī publiski. Klau, bet kurš bija tas brīdis, kad jūs paši noticējāt, ka jūs varētu tiešām uzvarēt un doties ceļā uz Liverpūlu? Vai ir jau bijis tas brīdis? Nu, tagad jau vairs kurta, bet... Nē, nu, skaidrs, ka mēs šoreiz, mēs bijām Supernovā pirms 5 gadiem, un toreiz mēs bijām ļoti jauni džeki, un mēs necerējām vispār uz neko. Mēs pat bijām pārsteigti, ka mēs tikām tajā televīzijas tiešraidē. Bet šoreiz mēs gājām ar citām ambīcijām, un mēs ticējām, es domāju, ka no sākuma, no paša sākuma, kad dziesmu iesniedzām, mēs ar tādu pārliecību, un mums arī šķita, ka šis skaņdarbs ir gan spēcīgs, un jā, tā vismaz es teiktu. Vispār gads kopumā mums bija tāds tīri radoši darbīgs. Likās, ka varbūt... Bet nu skaidrs, ka konkurence bija sīva, un nav tā, ka bez satraukumiem, un... Jā. Bet, nu, jā, finālā tāpatās bija stresiņš, un mēs jau nezinājām, kā tad beigās būs, par ko tauta sabalsos, bet... Bet rīktīgs tas adrenalīts, vai ne tajā brīdī pirms tās paziņošanas, nu tas ir tā kā, nu, pirms kāpšanas skatuvis jums ir vēl vispār satraukums, un vai to var salīdzināt ar to satraukumu, ko tu stāvi, un nezinu, vai tevi paziņos tūdaļ, vai nē? Nu, pirms kāpšanas uz skatuvis patiesībā varbūt ir tas satraukumiņš... Un varbūt pat līdzīgs nekā... Līdzīgs. Bet lieta tāda, ka tad, kad sākam spēlēt, dziedāt, nu tad jau tas viss pazūd. Bet atkal rezultātu paziņošanā, nu tur jau gan mēs neko nevaram ietekmēt, nevaram bez ģitārām bija jāiet tur un... Kaila sajūta, ne? Tieši tā, bez instrumentiem, kā bez rokām. Un tevi vērtē un par tevi viss saka viedokli un viss, bet pirms tiem 5 gadiem jūs arī bijāt gan tu. Tas bija toreiz labs. Mēs bijām pārsteidzoši tu. Kāpēc vajadzēja 5 gadus, lai... Nu, zin kā, mēs, man liekas, toreiz bijām drusciņi no tās supernovas, tā teikt, apšķebinājušies, un mums vajadzēja bišķiņu laiku, lai mums mainītos drusciņi vispār sajūta par Eirovīziju kā tādu. Man liekas, arī sabiedrībai tā sajūta ir drusciņi mainījusies. Un, pats pasākums ir un pats mainies, pasākums ir galu galā mainījies. Un man liekas, ka mums arī iedvesmoja pēdējo gadu daudzi citu valstu dalībnieki un arī uzvarētāji, kas tiešām parādīja, ka arī grupām un rokmūzikai tur ir vieta un tā kaut kā. O jā, nu un kāds tad jums tagad ir tas darba grafiks un plāns, kalendārs piepaču kāds ar visādām, tur nezinu, tur laikošanās tērpiem, tur kas, kad ir triki jāmācās vai nu cik jā, tas nē, nu mēs pačkājam lēnām iekšā tā kalendārā, nu skaidrs, ka šis būs droši vien mūsu līdz šim intensīvākais pavasars un būs viss kas, sapulces, intervijas, mēģinājumi un...
Jā, jau šonadēļ viss jau... Mūziķiem beidzot. Beidzot kā kārtīgiem mūziķiem, jā, bez brīvdienām. Nu. Ļoti labi. Un kaut kāda spēles kaut kur Eiropā līdz tam kaut kur... Pilsētas jau... svētkos, citās valstīs. Jā, mums pilsētas svētki, nu, kas mums Prāgā. Noteikti būs, ir tās, ir tie tā saucamie prepārtīji. Eirovīzijas tā komūna, visa, viņi rīko tādas interesantas pasākumas, šos te prepārtījus un... Mēs noteikti kādos no tiem jā, kurā visos ejiet, pat jā, nu tāds protams, ir nodoms, jā, jā. Uz afterīšiem mēs arī cenšamies iet uz visiem. Uz visiem, jā. Nu, viens no galvenajiem jautājumiem, protams, faniem, superfaniem un visiem, kas skatījās, cik lielā mērā kaut kas tiks mainīts tajā, ko un kā jūs darīsiet, vai par to jūs esat arī jau padomājuši un varat mums jau pišķi kaut kādu intrigu. Iedot. No. Nu, tas, kas noteikti mainīsies, ir skatuves izmērs. Un es domāju, ka tas mums liks arī pašiem domāt par to, kā mēs to savu vēstījumu un savu enerģiju varam pārnest uz, nu, būtībā uz 10 reizes lielākas skatuves ar 10 reizes vairāk gaismām, 10 reizes lielākiem ekrāniem. Un nu jā, un galvenais nepazust uz tā visa milzīgā mēroga. Un tas ir tas, ko mēs centīsimies izdarīt, bet vēstījums jau nemainās, vēstījums paliks tas pats. Skaisti, ne? Pateicu, skaisti ļoti, ka vēstījums nemainās. Tas mēroks mainās, iztur, tur simtiet tūkstoši vairāk klausītāju, tas ir labi. Interesanti šito izdomāt tik jauniem cilvēkiem, jo jūs sakat, ka 5 gadi tad jauni zēni, tagad jau nobrieduši vīrieši. Bet kaut kādu vizuālo tēlu, kas atbildēs jums par vizuālo tēlu, jo es vienkārši domāju, varbūt pataisīs jūs par tādu saldo bendu. Zinu, taču kaut ko no... Patiesībā radošā komanda mums paliek. Paliek? Tā pati, jā. Jā, nu, protams, nāk klāt visa televīzijas komanda, kuri, protams, viņi strādā ar mums arī tagad, bet tagad viņi strādās nevis ar visiem pārējiem arī, bet tikai ar mums. Aha! Un jā, komanda drusciņā palielinās, bet... Bet kodos paliek? Kodos paliek, jā, un... Nu, tad jau mēs redzēsim, mēs vēl esam tiešām tādās domās un negribam. Skicīts šobrīd, skicīts apģērbiem un sajūtas un tad jau redzēs, bet noteikti kaut kas mainīsies un darīsim to labāko. Jo jādomā par to balsotāju, uz ko mēs ejam, uz vecākiem bērniem, vai mēs spiežam uz meiteņu, sieviešu, spiedzieniem un atbalstu, tur jau jāskatās, uz ko mēs ejam. Starp vecākiem un bērniem bija komats? Vai nebija? Vecākiem bērniem. Jā. Vai jaunākiem bērniem? Nu, jaunāk bērni nav baigi labā auditorija, kas viņiem nav telefonu, viņi nevar balsot, tur jāskatās uz vecākiem drīzāk. Un tomēr, šorīt, pirmdienas rītā, 20. Februārī, tie jūsu skatieni, tomēr līdz horizontam nedavelk mazliet, piedodiet par tādu vērtējumu, kaut kāds smagnējs, klātesošs, cerību nepiepildīts mākonis arī šeit ir dzīvē, viss ir līdzsvarā, vakar zelta mikrofons, ne, bet aizvakar norisinājās, un jums ļoti daudz nominācijas, bet... Neiedeva. Bet! Ne, nu nominācijas iedeva, kas jau ir svinām lietu un labi, bet vai tas, ko es šobrīd saku, ir pilnīgi mans izdomājums, vai tomēr bišķiņ ir kaut kāda tāda rūkta pēcgaršu pēc mikrofona? Nē, nu zini, rūktais brīdis droši vien ir tad, kad tu sēdi pie tā galdiņa, tāds smaidīgs un sauc to nomināciju, un tad tu nedabū, bet beigās mūzika jau nav sacensība, un poši arī tādā after partijā tu to apzinies, tu sasveicinies arī ar savu konkurentu tā saucamo, un... Viss jau īstenībā ir baigi forši. Un ar tādiem vadītājiem. Jā, tiešām fantastisks vakars izbaudījām. Un tomēr, 4 vai 5 reizes jānominēti. Un katra tā reize, kad tu līdz augstas, ķermenis manējais jau ļimst. Jau, tur bija uzkodiņas, tad jā, bija tādā ziņā padomāts arī par tiem, kas neko nedabūt. Jā, man ļoti patika, kā Dons teica, ka patiesībā lielākā balva ir skatītāji, kur nāk uz koncertiem. Jā, tā ir, vai ne? Tā ir mūsu lielākā balva. Un jā, tas zelta statuetes ir patīkams, bet beigās mēs esam tur visi kopā un viens otru forši tā uzslavējam par paveikto un žūriju uzslavē un būt jau nominācijās ir liels gods patiesībā. Mums šogad tikai uzslavas un tāds, jā. Nu, ar skatītājiem un klausītājiem koncertos nebūs problēma pavisam noteikti. Šobrīd taču, nu, visi prožektori uz jums. Viss. To, nu, cerēsim, ka tā. To taču jūtat. Vai ģimenē nav jau kaut kas mainījies? Draugi kaut kādi jau kaut ko tur prasa vairāk. Jā, draugi ir daudz vairāk. Jā. Pēkšņi divreiz vairāk, man draugi. Facebookā pēkšņi divreiz vairāk. Jā.
atcerās klases biedri, ka pagu šitas čelis bija no manas klases un piesakās. Jā, jā. Saka parādus atdot no skolas laikiem. Jūt kaut kādu iespēju pie horizonta. Nu, forši. Labi, draugi, kas vēl tāds pašiem svarīgs, ko jūs gribat mums izstāstīt, pirms mēs jūs laižam vaļā? Citiem piedzīvojumiem. Nu, ko mēs varam izstāstīt? Nu, mēs varam tikai novēlēt jauku pirmdienu. Mm. Un, jā, mīlestību šajā nedēļā un vispār dzīvē. Mā, visu laiku? Oho. Visu laiku mīlestību, jā. Tā, bet, tā arī var būt. Mīlestības jau ir dažādas, tieši tā. Un kā mēs varam jūs atbalstīt šajā visā lielajā piedzīvojumā? Anu, jūs varat doties uz kādu citu valsti un nobalsot par mums. Percet cimkartas un aiziet. Labs ir. Labs ir, tā arī darīsim. Turam īkšķus par jums galvenais izbaudiet procesu kā tādu un lai labi pēcgaršu pašiem un tad jau mēs pārēj arī liksim. Paldies. Paldies. Sunlights. Paldies, čau. You said some words, didn't hear you fall asleep. People were talking louder from my TV screen. I heard them scream, it was too dark to see. Don't cry, I'll try to say the right words at the right time. So I sing you lullabies. Please, don't wake up, wake up. You still think we live in a world so beautiful. You see, I think I don't believe in this stuff anymore.